Nu, čau visiem! Šī vasara mums līdz šim brīdim galīga nekā nelutina. Vasaras praktiski nav. Bet neskatoties uz to, mēs tāpat ar ģimeni dodamies pie dabas, lai baudītu, kāda viņa ir, jo nezinām. Būs labāk, nebūs labāk, bet dodamies. Katru gadu es apmeklēju outdoor izstādes un mēs ieraugam kaut ko jaunu, kaut kādas inovācijas, kas parādās Latvijā un gribas visu laiku kaut ko izmēģināt. Hamokos jau guļu sen, ir izmēģināts, pamēģinājumi jumta teltīs arī ļoti superīgi. Un vēl viena lieta, ko es gribēju izmēģināt, tūlīt es jums parādīšu, un jūs arī sapratīsiet. Mazais kemperīts, trailerīts velkamais, kur var gulēt aizmugurē. Un tas ir Wildcat, šāds te kemperīts, trailerīts, nezinu, karavāniņš, kā viņi tur pareizi sauc, tagad ierakstiet droši komentāros, kas ir pievienojams pie āķa velkams. Es jums arī pēc tam dienas laikā pastāstīšu par šo te, bet es tā parādīšu. Esam atbraukuši pie jūras, šodien ir vējains laiks, te mums tāda mazā nometnīte ir, mūsu galds, mūsu auto, te man ģimeni. Čau, meitenes! Čau! Meitenes arī. Bet tā kā ir vējains laiks, tad mēs esam bišķi nostāki, lai aizvējā esam atnākuši, lai neizpūš mūs. Jā, te jūra, šodien jūrā ļoti lieli viļņi ir. Vēlāk līdz jūrai aiziesim, pastaigāsim. Jā. Nu, tagad saprotu, man sieva taisīs brokastis. Tā, ko mums taisīsim, Saulīt? Pankūkas. Pankūkas būs super. Tā tad, jā, redzēt, mums tāda virtuvīte ir super, litīgi labi izmēģināt. Kas ir? Leduskapis. Jā, leduskapis arī ir leduskapis. Par visam šitām lietiņām es pēc tam arī pastāstīšu. Tagad mēs ēdīsim brokastis. Sunīts arī mums kā vienmēr, jā, līdzi un draiskuļojās un straigā un skraida. Suns jāiet līdz jūrai pastaigāt, vai nebūs? Pēc brokastīm aiziesim, paēdīsim brokastis un tad iesim. No mums beidzot pankūkas atnesā. Pankūkas ir domāts kā plānās, bet iznāca mazliet biezas. Nekas. Oi, pankūciņas pēs, rītīgi ļoti labi, garšīgs. Paldies meitenei, paldies sievai par to, ka pagatavoja foršs brokasti, pankūks. Atgādinājums, ik pa laikam es atgādinu, parādu piemērus, kā nevajadzētu darīt pie dabas jums, tāpēc dalieties ar šo informāciju. Nu, paskatieties. Pats atnesi, pats aiznesi, paskaties, kas šeit notiek. Nu, jums patīk, atbraucat uz šādu vietu, atpūsties, un šāds te jums skats sagaida. Jautājums, vai jums tiešām ir grūti aizvest to miskasti, ko jūs atvedāt? Jā, es saprotu, ka šeit ir miskaste, ka šeit ir publiskas konteiners, bet te uzreiz ir slikts piemērs no tā, ka apsaimniekotais nespēja parūpēties par apkārtējo vidi, kā šeit izskatās. Jo, kas tad ir? Ir jādomā cits risinājums. Vai nu divreiz vairāk braucat uz šeit, vai nu vienkārši ņemat šo konteineru nost. Un nākamais, draugi, jā, atbraucāt, jums bija vieta, ko atvest to pārtiku, un viss pārējais, nu tad lūdzu aiziet, lai šādi te, nu kā saka, neizskatās, jo meža zvēri, putni šito visu izvazās un ļoti nesmuki izskatās, tāpēc būsim saudzīgi pret dabu. Un nākamais, forša atpūtas vieta. Re, kur ir publiskā toalete, neredzat fonā, kā izskatās. Re, kur ir publiskā toalete, galdiņi, jūra, viss forši, un re, kur mēs atpūšamies, jā, un aiz mums tur tālāk, reku, tur ir vēl viena publiska toalete. Es saprotu, ka tās publiskās toaletes izskatās drausmīgi, jā, ka tur pat iet nevar, jā. Bet paskaties, kas paliek šeit dabā. Redzat, viši tā te baltie papīrīši, te viņi ir vairākās vietās, arī šī koka šeit ir, jā, redziet. Vai tiešām ir tik grūti to paslēpt vai savākt sevīm, iemest miskastē vai vienkārši ar papēdi izkasīt bedrīti un to visu aprakt? Vai tiešām tas ir tik grūti? Neāstājam šādi. Nu, es šaubos, ka jums šeit patīk. Pirmkārt, viens ir smaka un otrs, nu, tas papīrs tik ātri nesadalās. Tagad mēs iesim pastaigāties uz jūru. Savāksim te virtuvi, piekārtosim galdu un dodamies pastaigā. Vējielas gan tāds labs ir.
Vidzemes akmeņainā pludmale. No tiem akmeņiem tad tā pamaz ir, bet šeit skaitās Vidzemes akmeņainā pludmale pie tūjas. Mēs, kad vakarā atbraucām, bijām atnākuši līdz šitai upītei, un te tāds līmenis nemaz nebija. Pasies baļķi ir apakšā, viņi bija šeit, un viņiem varēja pārlikt pāri. Piesmēli! Paskies, jau paspēju. Pasies, kā atnāca vilnis. Baigais ūdens līmenis ir pacēlies. Jā, un te tā upīta maziņa ietek. Es pat nezinu, kā šo upīti sauc. Tāda forša. Ja, viņa rekur nāk. Mazā upīte. Esmu paskaties uz suni. Riko, taču, nāc. Nāc. Jā. Suns izpeldējās. Mamā, tas ir bērniem? Jā. Jā, baigais uzkros dēls priekšā, lai nešūpotos. Bet es jau ar mani apstāļāšu galdiņš. Jā. Galdiņš, kur pasēdēt, kaut ko nolikt. Jā. Un baudīt saulrietu, saulēkt, vienalga, ko no kurš tā gribas baudīt. Bet baigi augsts jau nav uzšūposies. Meitiņa saka, ka viņai challenge tik līdz akmenim. Niko! Es tiktu. Sanāca, jā. Nē, es ar botām nevarēšu. Reku kaut kāda akmeņainā pludmale bišķiņ ir. Jā. Neku lielāku pušķīt var nopūt. Nu ko, paši redzējāt, cik vējains laiks ir ārā pie jūras. Esam atgriežušies mūsu kempa vietā, un tagad es pastāstīšu jums par šo te Wildcat mini trailerīti, vai kā viņi tur pareizi saukt, jā. Wildcat kemperīti ražojās pilnībā Latvijā, tas ir Latvijas ražojums, darbojās jau šī būs 3. sezona. Un uzreiz gribu teikt paldies Marija no Wildcat, paldies par iespēju šajā weekendā izbraukt ar ģimeni pie dabas un izmēģināt šādu te, kā jau es pirmīt teicu, es jau gribēju šādu te pirms tam izmēģināt, saprast, kā tas ir atpūsties šāda te tipa mini trailerītī. Divvietīgi guļamais, mēs gulējam jau vienu nakti trietā un priekš, kā saka, pamēģināt saprast, bija ok. Ir divas atslēdziņas, viena ir primāra atslēdziņa no durvīm un pārējās ir no aksesuāru telpām. Tur mēs tad slēdzam vaļā. Šeit mums ir tā divguļamā telpa, kas atrodas te iekšā skāpīši, kas ir lūkas, logi. Logi ir visi attaisāmi vaļā. Viņiem šeit ir siets. Jā, tad šo sietu var pilnībā attaisīt vaļā. Jā, vai arī aiztaisīt ciet, lai ir tumsa. Skapīši dažādi, jā, ar magnētiņu paiztais ciet, taisam vaļā, šādi te plauktiņi, visādi gadžetus var salikt. Jā, šeit ir vadības kontrole, mēs ieslēdzam masu un mēs varam saslēgt apgaismojam vai arī apgaismojums kājgalī un apgaismojums ārpusē, kas atrodas šeit, lai apspīdētu vietu, kur mēs atpūšamies. Nu, trietā šeit mēs sagulējām. Kompletā nāk matracīčs, šāda te jau telpā iekšā. Un kas viņam vēl ir, tas, ka var apakšā glabāt 3 nodalījumi. Pēdējais nodalījums šeit te galā, tur stāv akumulatori un vēl visāds. Šitos var pacelt augšā un jūs varat savus drēbes, spilvaņas, segas salikt apakšā. Tāpatās arī šeit. Nu, 2 šeit ir perfekti. 3 jau ir ok. Šeit mums atrodas jau leduskapis, bet, ko es uzreiz gribu pateikt, ir 3 veidā uzbūvēt modeļi. Ir Basic, Comfort
un pilnā paka, kā viņš nosaukums bija aizmirsu, ja. Šis konkrētais modelis ir komfort, 2. līmenis, kur ir kaut kādas lietas jau ietilps kompletā, bet, kas ir svarīgi, ja jūs vēlaties šādu te, kā saka, sev iegādāties, tad jums ir iespēja pilnīgi visu mainīt, ko jūs gribat. Jūs vienkārši ražotājiem sakat, šito man vajag, šito man nevajag, tam līdzīgi. Tāpatās arī šeit jūs varat likt leduskapu vai nelikt, vai vienkārši atstāt mans. Leduskapīts arī viss barojās automātiski pieslēgts pie akumulātora, kas ir barojās no iekšējā akumulātora. Iekšējais akumulators viņam ir, un tāpatās arī viņš barojās no automašīnas, kad pievieno pie rozetes, kad ir gaismas, viss, tad viņš lādējās. Tad tāds mums te leduskapīts ir. Cik litrāža, es nezinu. Mēs tik firma. Saslēdzams arī Bluetooth ir. Tātad jūs gribat kaut ko vēsāk, jūs varat mierīgi caur telefonu visu, kā saka, kontrolēt. Laižam iekšā, viss fiksējās, viss ir piestiprināts. Virtuves daļa, te jau mums ir sakrāmēts jau mantas, jau izlietne atrodas, tāpatās jūs varat variēt, gribat izlietni, negribat izlietni. Šī ir mūsu gāzes plītiņa mazā pārvietojamā, arī kompletā jūs varat būvēt iekšā kaut ko vai nebūvēt. Augšā ir kontrole, skapīši, 2 skapīši ar gumijām, un te arī kontrole ir gaisma, augšējā gaisma, un apakšējā apgaismojuma. Tāpatās jūs šeit varat pievienot USB, lādēt kaut kādus gadžetus un Type-C. Šeit jūs redzat akumulātoru līmeni vispār. Otrā pusītē, kas mums atrodas? Mums atrodas tehniskā ūdens rezervuārs. Ielējot tehnisku ūdeni, mēs vienkārši izņemam ārā, degvielas uzpildes stacijā mājās uzpildam un, kas saka, viņu darbinam. Lūk, viss strādā uz sūknīša. Automātiski viss strādā. Ir papildus iespēja augšā uzstādīt saules paneļus, ja jūs gribat, lai vēl papildus lādē akumulātoru. Jā, un visāds var kaut kāds piekarināt, kaut kāds sliedes vai jumta telti uzlikt, jumta kasti. Jūs varat daudz ko izmantot, kā jūs vien pats vēlaties. Jā. Tāpatās arī jūs dodaties uz kempera vietām, kur ir elektrība. Jūs varat piesēties pie 220 un visu tur mierīgi lādēt, apgaismojums jums ir kaut kā tā. Aizmugurē oranžo panelī ir iespējams krāsu mainīt pēc jūsu automašīnas krāsas, kādu jūs gribat. Bet šis ir jau basicā, jau pēc standarta jau nāk oranžā krāsa, bet jūs varat mainīt krāsu, kādu vienu pašu vēlaties. Jā, komfortabli, nav jums nekādas teltis jāizklāj, kas saka, rupi sakot, jāčakarējās, ja tur lietus, vēl kaut kas ir, par laimi lietas nebija. Tu atbrauc, viss jau tev ir. Tieši tāpatās pa gultas vēl jāskatāties, jā. Mēs vierīgi varam braukt, pat neko nesavācot, guļamais viss ir salikts, vienkārši ielādējam iekšā somas un jums automašīnas salonā vairāk atbrīvojas tā kā vieta, un jūs te mierīgi varat to visu glabāt un turpināt braukt. Vienīgais, jā, vairāk virtuvē vajag pievērs uzmanību, piestiprināt mantas, lai tur tie katli neiet pa gaisu, ka brauc. No mīnusiem, ko es esmu jau pamanījis, kas man īsti tā kā gribētos pamainīt, ir viens šis te apgaismojums. Viņu vakarā, kad ieslēdz, ja blakām šeit sēž, baigs spiež acīs, gribētos viņu tā kā vairāk tā kā uz leju, varbūt iespēja tā, ka viņu varētu regulēt, bet viņu varētu sagriezt uz leju, lai spīd lejā. Sievietēm diezgan pagrūti, pašiem ir citreiz tā pagrūti. Šīs te šeit pavilkt ir diezgan grūti. Tie amortizatori diezgan spēcīgi gribētos, reku, te ir ručka kaut kādu pieturat, te tādu ručku. Attaisi vaļā, aiz ručkas viegli uzvilka augšā. Ja mēs noliekam plītiņu, diezgan plītiņu tuvu skapīšiem, tad karsēs skapīšus, jā, tad ir tāds drošība, jā. Gribētos, jā, ja viņi būtu iebūvēta, varbūt viņi ir iekšā, tad zemāk, ok, bet ko es gribētu, kad man būtu iespējams šeit izvilkt kaut kādu dēlīti ārā, plauktiņu, tā kā izvilkt ārā, lai es varētu to plītiņu varbūt šeit nolikt vai vairāk kaut ko darbotos, jo šī te virsma ir pārāk maza, saprotu, tas ir viss, es pilnīgi saprotu, ka tas viss kompakt, bet jā, gribētos to vairāk, lai šeit vēl kaut kas varētu izvilkt ārā apmēram vai uzstādīt, izņemt ārā, uzstādīt šeit uz kājiņas. Ļoti primāri, interesanta lieta, rekomendēju pamēģināt šādu te Latvijas ražotājs Wildcat. Noteikti iečekojiet wildcatcamper.eu mājaslapā, tāpatās arī Instagramā, paņemiet demo šo te modelīti nomā, pamēģiniet, izbrauciet, forši mums, nezinu, patīk. Man šī gulēts patika, bija ērti, virtuvīti man īsībā patīk. Man patīk, ka šie plaukti visi aizslēdz širā te, un tad viņi netaisas vaļā. Vienkārši piespied, attaisa, un tad viss.
piebilde pie gulēšanas, kas priekš manīm ir, matracītis nav tā, ka tur baigi komfortabli, tur katram individuāli ir, bet jums jau, es saku, šeit ir opcija tā, ka jūs uzliek kaut kādu virsmatracīti, tur dormeo, vēl kaut kādu vienalga, kas jums ir. Priekš manīm šitais matracīts, bija tā, bet es pilnībā saprotu, katram cilvēkam neizdabās, jā, bet varbūt ir iespēja opcija, kad jau ieliek iekšā jau konkrēto kaut kādu matracīti priekš jums, kad tiek gatavots, jā, un šie te kemperīši, mazie trailerīši tiek gatavoti individuāli pēc pasūtījuma. Pasūtat, viņu gatavo, un vispirms tam jūs izrunāt, kāds jums ir vajadzīgs ekstras, ko nevajag, ko vajag. Ja? Ko mēs izdomājam? Mēs mainam lokāciju, laižam otro nakti, gulēt citā vietā. Tagad visu šeit pievāksim, piekārtosim, lai braucot ar neatzadu visu pa gaisa. Ja? Un laižam uz nākamo lokāciju. Dosimies uzpildīt tehnisko ūdeni. Paldies Ainežu un Nestei Hesburgeram par iespēju uzpildīt ūdeni tā no krāna. Savādāk degvielas uzpildes stacijā pienests kārt. Nekur nav iespēja, nav nekāda krāna, kur varētu uzpildīties. Tad, šādā variantā. Jā, uzpildam un varēs tagad droši gan mazgāt traukas, gan dzert. Bet, labi, dzeršanai šitais īsti nebūs domāts tā. Dzeršanai ir citi ūdeņi. Esam noparkojušies. Superīga vieta, vējiņš arī ir, bišķiņ krūmiņi ir aizvējuši, liela nojuma, galds un mini trailerīts, kemperīts. Šeit mēs arī paliksim, virtuve ir uz galda pusi, aizvēja pusē mēs varēsim līst iekšā gulēt, darbojamies, taisamies, suns, esam jaunā vietā klāt. Tīko, jo, esam jaunā vietā klāt. Tā, labi, ka mēs paņēmām līdzi plēvi, lielo kargo, tad mēs šeit no jūras puses uzlikām priekšā tāda tā kā sienu, un tagad šeit, te pie virtuves stāvot, arī šeit sēžot pie galda, vispār vēja nekāda nav. Minimāli no sāniņiem var jūs, bet ļoti labi. Šitas bija ļoti labi, ka paņēmām līdzi. Tad jā, te vismaz tāds aizvējiņš ir. Šeit esam atbraukuši, kā saka, tajā vietā, kur spīd saulīt forši. Ja meklē, atradām saulainu vietu forši. Paskaties, kāds saulīt. Esam tādā ēnītē iekšā. Un šeit mēs varam atnākt līdz jūrai. Te patās. Ja vakarā noskaidrosies laiks, būs šitāds pats laiks, ja būs jānopaldās vakara pusītē. Vējiņš vēl joprojām saglabājas, bet nav vairs tik spēcīgs, kā pirms tam bija. Zāles te gan daudz sanestas visādas, jā, šajā pludmalē. Saulīts spēlējās hamokā. Jā, nesabīstaties. Modern Nomad. Visi zina Modern Nomad. Tagad Modern Nomads nomainīs nosaukumu uz Modern Ranger. Nesabīstaties, tie ir tie paši Modern Nomad, tikai jaunā nosaukumā Modern Ranger. Iečekojiet viņu hamokus, rītīgi labā štelīt, šitādi paņemt līdzi čilot. Malka mums jau tūlītās jau ir, tūlītās liekam virsū. Reiste ir apdedzināta un cepsim mēs steiku. Mums ir kaut kāds salātiņi uzgraužamie, sardelīts tos vēlāk. Mums ir steiks marinādē. Pamēģināsim šo. Un tad arī liksim
uz reistēm. Cik mums te ir? 2 gabaliņi vai pat 3 gabaliņi. Excelenti. O, kā čurkst. Čurkst labi. Ļoti labi. Gaļa ir gatava. Ņemat, liekat. Tos vēl sašķīvītas. Tos vēl sašķīvītas. Man garšīgi. Garšīgi. Rītīgi labs. Labi, paēdām. Tagad, kamēr saulīt, nedaudz jāiet pačulot jūras krastā, kā saka. Paklausīsies kādu podcastu un pabaudīs, kā saka, jūras skatu un šalkoņu. Mazliet pabaudījām jūras krastā to saulīt. Cik nu sanāca, tik sanāca. Tagad mēs sildamies pie grilla. Meitenes ir čilo. Bet kas ir īpatnēji, kad mēs bijām Latvijā, kur mēs atpotāmies, pilns ar odēm bija pie jūras. Atbraucot šeit, neviena ode ir. Abās vietās ir vējains. Gan tur bija vējš, gan šeit ir vējš, bet odu šeit nav. Un tas ir pats patīkamākais. Viņš jau pagrauzdē vēl. Tad mēs ēdīsim grauzdētu maizīti ar ievārījumu virsū. Meitenes tik garšīgi ēda. Es labāk desiņu uzcep. Paņemsim desiņu. O, šīs te jāuzcep. Pavisam pa vienkāršo. Desiņa, baltmais, pavīd mērcīt. Kārtīgs burgerīts. Es tagad hamakā sēžu, šūpojos, vecāki pie ugunskura, sunītis čūč tur zem plediņa. Paēdām garšīgas vakariņas, viņi paēda desiņas, un es paēdu grauzdētas maizītes ar ievārījumu. Kaut kādas 5 gabalus varbūt. Šī kempvieta īsībā ir laba. Rekur gaismas ir iesāktas. Pirmīt es teicu, kad iespējams vakarā laiks noskaidrosies un tad aizies nopeldēties. Nu, nē. Tagad tāds vēsums palika, kā pat, nu, nē, negribās iet peldēties. Ir tā kā, nu, vējš laik pūš. Reāli tev izpūš tā, ka līdz kauliem mazliet. Tagad vienkārši labāk pasildīties pie grilla ir. Kā saka, sasildīties. Bet izdomājam izkustināt kājas. Pastaigāsim pa šo te kempu, kas ir publiskais kemps. Viņš ir diezgan pagaršs, vispār pēc apmēriem līdzīgs kā pie Irbes upes. Diezgan tāds pagaršs. Tas ūdens pumpis interesanti strādā, pat nesapratam. No sākuma sieva teica, ka kačāja. Un nekā nebija. Un nekā nav. Šeit ir publiski pieejams krāns, tīrais dzeramais ūdens. Šitas ir jāielai šeit. Točno? Ieliet pilni. Tiešām. Reku gariem var šito te. Tad viņam
viņam aiziet. Nu, šādā veidā. Tā pa tukšo, redzat? Ņemot un... Iepriekš bija pa tukšo. Iepriekš, jā, pa tukšo. To reāli tikai zināja vietējie, jo, kā jau es minēju, pirmīt atnāca sieva, nezināja. Pumpē, saka, nu ātrāk it kā, nu redz, pamēģināja nesenāk, bet jā. Tāds lifehacks šeit ir. Tas, kad ir slikti laika apsaka, nu nav saulēns, ne karsts, nekas tāds, jā. Cilvēki ir ļoti daudz. Cilvēku ir ļoti daudz. Kemperu, maiņas, tādi, velkamie, jau busveidīgie, šitādi te pilns ar viņiem ir. Viņa meleni. Īgoja meleni. Tik nepaliec lēnāk. Rašīga. Vakar higienu uztaisīt. Ir iestājies tāds mierīgāks vakars. Jūra ir palikusi mierīgāka. Viļņi arī palikuši daudz mierīgāki, mazāki. Vējš nomierinājies. Bet augstums saglabājas vēl joprojām tāds pats. Vienkārši ir izpūsts viss cauri. Tā, līdz kauliem ir izpūsts. Naksnīgajās krāsās šādi izskatās mūsu nometne. Mazais kemperīts. Valda kāds tāds apgaismojums, kas iedod savu romantiku. Rītīgi superīgi. Tad mēs vēl papildus apgaismojumu varam ieslēgt lielo vai mazo, kas saka, iedod tādu romantisko apgaismojumu šādi te. Izskatās vienkārši superīgi kolāža beigā. Nu, labrīt visiem! Labrīt! Šodien ļoti labs laiks. Tā, meitenes vēl guļ, esmu ātrāk piecēlies. Izdomāju, ka jāiet jānopeldās, bet vējains, vēl joprojām vējains ir. Nu, tāds baigais krēks būs, ja atbrauc pie jūras un nenopeldās. Ūdens arī bišķi tāds duļķains ir. Vilnīts. Tā kā mums tehniskais ūdens iet uz beigām, tad šeit tepatās ir iespēja viņu arī papildināt, ko es jums jau rādīju. Tādā ziņā jau baigi forši tāds tehnisku ūdeni var izmantot. Jā, salei no krāna mazgā. Paskaties, kas mums pamodušās meitenes arī. Labrīt, meitenes. Labrīt. Kafija, brokastis. Vai ne? Kafija jau gaida jau. Kafija jau ir sataisīta. Un taisīsim arī brokastis. Uzcepsim olu kultenīt šorīt. Omlete ar desiņu. Tagad mums te notiek rīta uzkopšanas darbi, tiek samazgāti trauki, vēl visi pārēj pēc brokastīm. 2 naktis esam
kā saku, pagulējuši šajā te kemperītī, ir jau kaut kādas atziņas, forši, patīkami, ir komfortabli, un pats vienkāršākais, kas ir, tas ir, tev nav jāčakarējās, kā es jau vēlreiz teicu, ar telts uzsliešanu, iekārtošanu un tam līdzīgi. Te tev viss ir. Gultas vēl jau viss sagatavot, viss ir salikts, viss atliek tikai, kā saka, iekārtot virtuvīti, uzlikot maziņu galdiņu, sēdēšanai, piknikvietām un gatavs. Par akumulātoru mums 2 dienām pilnīgi pietiek. Pievienots ir pie automašīna, plus vēl barojas no automašīnas, tā kā viss ir super. Un viens labs bonus priekš jums no wildcatcampers.eu. Izmantojot kodu ROLLIS, jūs iegūsiet 10% atlaidi. Jūs varat paņemt šo te kemperīti, šo te pašu kemperīti, notestēt viņu. Tā kā izmantojot kodu ROLLIS, jūs iegūsiet 10% atlaidi. Un, protams, tie, kas vēlās, ir iespēja arī šo te kemperi pasūtīt, nopirkt. Jums ir iespējams šo te kemperi, kā saka, variēt, mainīt, papildināt, kaut ko savādāk bišķiņ salikt, jā, tā kā jums tas ir iespēja. Pirms jūs pasūtat, izdomājiet, ko jums kas vajag, papildus kastes, solārie paneļi, izliet, vajag, nevajag, iebūvējumā gāzplīti, nevajag, leduskaps, tam līdzīgi, kaut kādi jāķi ārā, jā, papildus kastes, glabātuvs, tā kā droši to visu jūs varat variēt un uztaisīt sev individuāli. Paraugus jūs varat paskatīties viņu Instagram mājaslapā, reku ir Instagrams, tur jūs varat apskatīt dažādi paraugi, kā izskatās citiem jau. Tā kā droši izmantojat kodu ROLLIS un jūs pērkot iegūsiet bonusu ar to kodu. Baudiet dzīvi, brauciet dabā, atpūšaties. Mēs tagad palēnītēm pošamies uz mājām, kā saka, un brīvdienas būs beigušās. Noteikti vilsimies vēlreiz dabā ar šo te Wildcat Camper, atpūtīsimies un baudīsim, kā saka. Esam visu novaukuši, atstājuši tīrāk nekā tas ir bijis iepriekš. Te viss ir pārbaudīts. Te viss taisam ciet. Šitā te. Tā, te ir viss ciet. Ko? Meitenes brīvdienas būs beigušās. Forši atpūtāmies. Gribam uzreiz teikt liels paldies Wildcat par foršo iespēju pirmo reizi šāda te formātā kemperā atpūsties 2 naktis. Izbaudiem, ir savi atzinumi tagad par to, kas mums patīk un kas mēs gribētu, ko mēs gribētu pamainīt sev. Kā tev salīt šitais te piedzīvojums jaunais? Man ļoti patika gulēt 2 naktis šeit, jo šeit bija ērti. Viss te ir, ko vajag ielikt jau iekšā, plaukti, leduskapis un virtuve. Bet tā jau man gribētos vēlreiz pagulēt viņā. Kā tev, mīļum, šitais te piedzīvojums jaunai? Kaut kas jauns. Man patīk tas, ka teltī nav jāguļ. Ērtāk, vai ne? Ērtāk. Un virtuvīte, izlietne ar ūdeni. Jo vecāks paliek, jo lielāku komfortu gribās. Spiežat like, rakstiet komentārus. Rakstiet komentārus, tas mūs motivē, ļauj mūsu kanālam attīstīties, motivē kaut kur doties tālāk, filmēt, darboties un jā, noteikti ierakstiet. Tas jums neko neprasa, tas palīdz mūsu kanālam attīstīties tikai. Paldies un tiekamies nākamais piedzīvojums. Čau! Tadā! Laižam! Sunīt, laižam! Laižam mājās. Viss ir pārbaudīts. Gaismas deg, viss ir. Viss turās. Nu, Sunīt, braucam! Jālaiž.